Šajā video pamācībā jūs apgūsiet, kas ir tīmekļa pārlūkošanas galvenie elementi, kā aktivizēt tīmekļa pārlūku un atvērt tīmekļa lapu. Lai varētu lietot globālā tīkla pakalpojumus un pārlūkot tīmekļa lapas, ir nepieciešams pieslēgums internetam. Parasti pieslēgumu iekārto specializēti uzņēmumi. Interneta pakalpojumu sniedzēji – ISP. ISP nodrošina datu apmaiņu starp jūsu datoru un internetu. Interneta pakalpojumu sniedzēji rīcībā ir speciāli tehniskie līdzekļi. Sakaru kanāli, iekārtas. Tie var uzturēt papildus tīkla dienestus pieslēguma nodrošināšanai. Interneta pakalpojumu sniedzēji izmanto dažādas tehnoloģijas pieslēguma nodrošināšanai. Piemēram, tieši pieslēgums internetam. Šajā gadījumā datorsistēma pieslēgta interneta tīklam nepastarpināti. Mobilais pieslēgums. Pieslēgums izmanto mobilo telefonu tīklu. Pieslēgumi izmantojot publisko vai privāto telekomunikāciju tīklu. Bezvadu pieslēgumi. Ja dators ir pieslēgts internetam, tad tīmekļa vietņu pārlūkošanai ir nepieciešama tīmekļa pārlūku programma. Tīmekļa pārlūku programmas var būt dažādas. Biežāk izmantotās operētāju sistēmas Linux vidē. Mozilla Firefox. Instalēta operētāju sistēma Linux Ubuntu pēc noklusējuma. Chrome. Kompānijas Google izstrādāts pārlūks. Opera. Ātrs pārlūks. Lai varētu aplūkot tīmekļa lapu, ir jāzina tās adrese. Pilna tīmekļa vietnes adrese saturēs arī interneta pakalpojuma veida apzīmējumu, jeb datu pārraides protokolu un to sauc par vienoto resursu vietrādi URL. Piemēram, http://// norāda datu pārraides protokolu. Bet www.ecdl.org ir lapas adrese. Tīmekļa adreses izdala un reģistrē speciāli dienesti, kas ir iekļauti kopējā interneta informācijas sistēmā. Šīs funkcijas var veikt arī interneta pakalpojumu sniedzējs. Izveidota speciāla domēna nosaukumu sistēma – DNS – Domain Name System. Vietnes nosaukumā adreses daļas atdala ar punktiem. Starptautiskā līmenī reģistrēti augstākā līmeņa domēni, piemēram .lv, .lt, .ee, .ie, .de. Atbilstoši Latvija, Lietuva, Igaunija, Īrija, Vācija. .com – komerciālās vietnes, .eu – Eiropas Savienība. Lai arī kādu tīmekļa programmu lietotu, vispirms tā ir jāaktivizē. Aplūkosim Linux Ubuntu pamatinstalācijā esošo pārlūku programmu Mozilla Firefox. Lai aktivizētu tīmekļa pārlūku programmu, darbvirsmas augšējā paneļa izvēlnē jāizpilda komanda Applications, Internet, Firefox Web Browser. Lai arī pārlūku programmu vizuālais izskats un vadības rīku izkārtojums var atšķirties, pamatdarbības citās tīmekļa pārlūku programmās ir līdzīgas. Izvēļņu josla, navigācijas josla, grāmatzīmju josla, tīmekļa lapas cilne, pārlūka loga virsrakstu josla ar atvērtās lapas virsrakstu, adreses lauks. Lai atvērtu pārlūkā tīmekļa lapu, noklikšķina pārlūku programmas adreses laukā ar peles kreiso taustiņu. Ievada tīmekļa vietnes adresi vai vienoto resursu vietrādi. Nospiež tastatūras taustiņu Enter vai nospiež pogu Go adreses lauka beigās.
Aplūkojot atvērto lapu, redzams, ka dažas vietas tekstā ir atšķirīgi izceltas. Novietojot peles rādītāju uz šāda teksta vai attēla, tas maina savu izskatu uz roku ar izstieptu rādītāju pirkstu. Tās ir hipersaites uz citiem tīmekļa dokumentiem. Noklikšķinot uz šādas saites, pārlūk programma lejupielādēs un atvērs piesaistīto tīmekļa lapu vai citu resursu. Tīmekļa lapas saturs, izskats, izkārtojums un izvēlētās krāsas ir atkarīgs no tās veidotāja ieskatiem. Tīmekļa lapas saturu var mainīt tikai tās autors, izņemot gadījumus, ja lapā paredzēta komentēšanas vai cita teksta pievietošanas. Tīmekļa lapas saturu var mainīt tikai tās autors, izņemot gadījumus, ja lapā paredzēta komentēšanas vai cita teksta pievienošanas iespēja. Atvērtā tīmekļa lapā lietotājs var pārvietoties tālāk, noklikšķinot uz esošas hipersaites. Pārliecinās, lai peles rādītājs nomaina apzīmējumu. Veic klikšķi ar peles kreiso taustiņu. Papildus ir iespējams izmantot pārlūk programmas navigācijas pogas.